Ingar, spēle noslēgusies 1-5. Kā tu novērtētu šodienas maču šeit Liepājā? Nu, ja jau zaudējums, tad jau nepārāk labi. Manuprāt, arī vakar šodien spēli kontrolējām pārliecinoši, bet nu, momenta realizācija kliboja mums, nevarējām iemest. Nu, ar vienu golu uzvarēt spēli nevar. Tā kā, jā, nepārāk labi. Zaudēja tie vārti, kur bija tie klupšanas akmeņi, kāpēc spēja pretinieks aizskriet tik bieži ātrijos pretuzbrukumos? Varētu būt tāpēc, ka, nu, kā es vismaz uzskatu, ka mēs lielāko spēles daļu kontrolējām, bijām vairāka bumbu, spēlējām pretinieku zonā daudz vairāk, un nu, nebijām gatavi, kad viņa ātrijos pretuzbrukumos skries. Tā kā, nezinu, nebijām koncentrējušies aizsardzībai, varbūt kaut kā tā. Visu laiku domājām puzbrukumu, rezultāts arī nebija labvēlīgs. Moments nevarējām realizēt, un tas viss kaut kur nosaidās, un tad, nu, viņi aizgāja ātrā pretuzbrukumā, iemet golu, un tā. Es domāju, trešā trešdaļa tomēr bija šķiet labākā no iepriekšējām divām. Tad treners kaut ko centās pamainīt sastāvu ziņā vai kaut kādas kombinācijas ziņā tieši uz noslēdzošo trešdaļu? Jā, mēs pamainījām, treners pamainīja virknējumus nedaudz. Turpinājām spēlēt ar trijām maiņām, tikai vienkārši samainījām dažus spēlētājus. Vēlāk, man liekas, trešā maiņa nespēlēja, bet bija dažas rotāciju maiņas. Nu jā, kaut kas bija jādara. Tur samainījām pirmās un otrās maiņas spēlētājus vietām, bet, nu, diemžēl, nu, neizdevās gūt tos vārdus vienalga. Palikām vien golu iemetām, tas arī viss.